joprojām man ir riekšā tā pati sajūta, kas bija kādreiz, kad es to sāku darīt. Tas dullums un tās skudriņas un tas tāds ne ar ko nesajaucamais vilnis, kad tu jūti to mūziku, to ritmu, to grūvu. Tu jūti, kad nu, es esmu daļa no tā. Tā ir tā kā mana lieta, nevis ka man pieder, bet nu, tā kā es piederu. Tā lieta ir lielāka nekā viens vai divi vai desmit cilvēki.